pārā mūsu darba specifika, ne vārdē labākajā nozīmē, es redzu, ka pēc stresiem, pēc ikvakar grīmu, kas katru uz sausu gādu, pēc neregulārā maltītēm, nesabalansētā, atgrimējotos es vakaros, sasveicinos ar savu seisādu, un es skatos, ka es redzu tiešām tā ir nogurusi, un kad te vairs nepalīdzēs tikai mitrināšana. Tāpēc tikšanās ar šo dermu pēru man ir ļoti būtiski, jo šim es neesmu tādu specifisku spreddrumu, izlīdzinošu spremus lietojusi, un kas man šodien jau 33 gados ir jāpārstāk koķetēt ar savu vecumu, un jāsaprot, ka nu, ir pienācis laiks pievērsties grumu izlīdzināšanai un meklēt ilgstošu noturīgu rezultātu no kremiem. Bet es varētu uzteikt tieši to acu kremu, ko tu teici, jā, es uz sevi izbaudīju. Tas ir tā patīkamā sajūta, ka krems noņem rīta tūstu nogurumu diezgan ātri.